14. saimes vēlēšanās attīstībai par cieta vissmagāko sakāvi, jo viņi nevis vienkārši netika iekšā, bet gan viņiem tika radīta nepareiz ilūzija, ka viņi tiks iekšā. Samērā ilgi balsu izskaitīšanas laikā izskatījās, ka viņi tiks iekšā, un pēc tam viņi netika. Savukārt 13. saimes vēlēšanās attīstībai parkā jauns politiskais spēks ieguva vairāk kā 10% un ar krietni lielāko vēlētāju atbalstu, kā jaunā vienotība veiksmīgi piedalījās valdības veidošanā un valdīšanas procesā. Tā nelaime viņiem, manuprāt, pirmām kārtām bija Vjačeslavs Dombrovskis. Tas bija absolūti stulbi un nepareizi ņemt saskaņas premjera kandidātu savā partijā un virzīt viņu no samērā augstas saraksta vietas. Vjačeslavs Dombrovskis galu galā 13. saimes vēlēšanās pārliecinoši uzvarēja vadot saskaņu. Un saskaņa Latvijā nu reiz ir tā vienīgā partija, kurai ir oficiāls sadarbības līgums ar Kremļa varas partiju vienotā Krievija. Ja tas būtu noticis kaut kad pirms 10 gadiem, pirms 20 gadiem, tad varbūt cilvēki to būtu aizmirsuši un pievēruši aci. Bet tā kandidatūra notika būtiski pagājušajās saimes vēlēšanās. Cilvēki to vienkārši atcerējās. Un no vienas puses viņi arī centās to Pabrika kungu izcelt kā tādu foršu un gudru aizsardzības ministru, kurš daudzas lietas ir pareizi darījis. Bet tas viss stāstījums galīgi nesagāja kopā ar dažādām bildēm uz partijas reklāmas materiāliem, kuros šis pats Pabrika kungs smaidīgi stāvēja kopā ar Vjačeslavu Dombrovskiju, ar saskaņas premjera kandidātu. Jo, nu, galu galā vienotība un attīstībai par bija samērā līdzīgi politiskie spēki, kur ļoti, ļoti labprāt sadarbojās. Tas, ka vienotība tā stipri uzvarēja un vienlaikus attīstībai par tā smagi nokrita, ir viennozīmīgi sots pa to klajo prokremlisko izgājienu. Latvijas sabiedrība un Latvijas vēlētājs ir gatavs akceptēt prokrieviskus izgājienus, ja viņi notiek pa slepeno, ja viņi notiek kaut kur piesakti, un ja tiek piedāvāts kaut kāds pārliecinošs stāstījums, kāpēc tā vajadzēja darīt un kāpēc tas nav liels atbalsts Kremlim. Bet šaista gadījumā attīstībai par to nevarēja piedāvāt, jo nu, tas vienkārši vēl bija pārāk spilgti vēlētāju atmiņā un Latvijas tautas atmiņā, kā Vjačeslavs Dombrovskis pagājušajās saimes vēlēšanās balotējās kā premjera kandidāts no saskaņas